Re, viss ēters ir te! Viens kaimiņš salst, bet otram par karstu. Tā pašlaik ir vairākās daudzdzīvokļu mājās, kas celtas pirms vairākiem gadu desmitiem. Un šādās ēkās gaisa temperatūra dzīvokļos varētu šķirties pat par 7 grādiem. Vai un kā notiek temperatūras regulēšana, kamēr ārā ir salīdzinoši silts, devās skaidrot Dāvids Freidenfelds. Šodien uzrunājot Rīgas iedzīvotājus Ziepniekkalna mikrorajonā, te jau viss sacīja, ka viņu dzīvoklī ir par karstu. Uz radiatoriem alokātoru nav, un vienīgais veids daudziem, kā samazināt gaisa temperatūru, ir atvērt logu. Es, piemēram, varu vienkārši šortos un maikas taigāt, tā kā uz doto brīdi. Un pat ir tā, ka uz ziemas režīmu ir atverti visi logi. Īstenībā neesmu skatījies droši vien kaut ko, no es domāju, vairs 20 ir noteikti. Mēs vakar bijām Cēsijas pie tantes un viņai 25-26 dzīvokli. Jā, tur logi vaļā, tā kā, tur arī skumi gaisā bišķi, tas siltām. Pa karstu nav, bet silti. Logs turat vaļā vai tik trakadā? Es katru gadu tā ir, ka es mocos ar karstumu, un es varētu izslēgt. Es jau panāk, ka tikai tā slēdzu, bet man jau nav labums no tā. Bet, kad es varētu regulēt, tad man būtu vēl labāk, man būtu mazāk jāmaksā. Tā tas ir lielākajā daļā Rīgas daudzdzīvokļu namu. Kad tie tika būvēti, par energoresursu cenām neviens neuztraucās. Tāpēc šajās mājās ir tā sauktā vecā apkurss sistēma. Tas nozīmē, ka visi dzīvokļi tiek sildīti reizē pa vienu cauruli, kur sasniedzot tālāko dzīvokli jau ir atdzisusi, skaidro Rīgas namu apsaimniekotājs. Mērķis ir, lai namā neviens dzīvoklis nebūtu vēsāks par 19 grādiem. 19 grādi. Tālākajā dzīvoklī no siltuma sadales punkta un teiksim 25-26 dzīvoklī, kas ir vistuvāk siltuma sadales punktam. Līdz ar to šīs sistēmas pēc būtības viņām šodien nav īsti pamatojumi būt mājās. Iekšā tām būtu jābūt pārbūvētām uz daudz modernākām sistēmām, bet jāsaprot, ka dzīvokļu īpašnieku rocība ir tāda, kā ir. Starp nama vēsāko un karstāko dzīvokli starpība var būt pat 7 grādi. Pēc būtības risinājums ir pilna renovācija par prāvu summu. Apsaimniekotājs gan norāda, ka nākamo gadu laikā visticamāk arvien vairāk māju īpašnieki sāks interesēties par lētāku risinājumu, kas atrisinātu daļu no problēmām. Būtiski nepārbūvēt sistēmu, vienīgais optimālais risinājums ir sistēmā ievietot stāvot balansierus. Jāsaka, šobrīd mums parādās pirmie projekti pirmās mājas, kuras ir šādu lēmumu pieņēmušas. Arī balansieru ierīkošana maksātu vairākus tūkstošus eiro, taču nav salīdzināma ar pilnas renovācijas izmaksām. Tas ļautu samazināt temperatūras atšķirības no 5 līdz 7 grādiem līdz 2-3 starp augstāko un karstāko dzīvokli. Šāds risinājums arī radītu pietiekami lielu ietaupījumu, lai dažu gadu laikā tas atmaksātos. Pārvaldnieks norāda, ka šonedēļ visticamāk dzīvokļos apkura brīžiem tiks izslēgta, jo visos siltumsadales punktos ir ārā gaisa temperatūras mērītājs, un kad ārā gaisa temperatūra pārsniedz 12 grādus, apkura automātiski izslēdzās. Dāvids Freidenfelds, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.